Man pirmā reakcija uz to bija, varētu teikt, skeptiska, un tie bija vairāk iemesli, vai šis piedāvājums ir kārtējais lielo draudžu, kā saka, veiksmes stāstu un formulu piedāvājums, vai tas vispār derēs grobiņas situācijai. Atkal kārtējais vērtējums, kur tev kārtējo reizi vērtēs, vai viņi maz vispār zin to vietējo situāciju un vai viņi varēs adekvāti novērtēt tādā veidā, kā tas būs derīgi. Patiesībā jau netiek izvērtēts draudzes komandas vai vadītāja garīgums, vai tā programma ir veiksmīga vai neveiksmīga, ka tā iemesla dēļ tu esi kā vadītājs garīgāks vai mazāk garīgs. Grobiņas draudze nav mana draudze. Es esmu pāraugs uz laiku šai draudzei. Vienu dienu man būs jāatbild Dievam. Es sagaidīju, ka tas izvērtējums būs kā varbūt sitieni pa muguru, un ka varbūt bija jau aizdomājies pat tik tālu, ka man vajadzēs mainīt nodarbošanos. Bet es vienalga gribēju šo izvērtējumu, lai vienkārši saprastu, lai domātu par to, kas tad ir mans kungs, kas ir, kam es uzticos, vai ne, vai es ļaujos savām bailēm iekšējām, vai es uzticos, ka arī ejot cauri kaut kādām pārbaudījuma situācijām, es zinu, ka arī tur Kristus ir mans kungs. Man bija liels pārsteigums tas, kas bija rakstīts tajās anketās, un savā ziņā es saņēmu kaut kādā ziņā arī apstiprinājumu, ka es drīkst un ka es varu turpināt kalpot grobiņas draudzē, jo ik pa laikam, nezinot to, vai draudze tev uzticās vai nē, rodās tas jautājums, vai man mainīt draudz, vai iet darīt kaut ko citu. Un tad es sapratu, ka mēs esam kopā gājuši un draudzē kādu pudu sāls izēduši. Un tas, acīm redzot, man deva apstiprinājumu to, ka mēs varam turpināt. Šīs rekomendētās lietas nav kādas jaunas, mums nepaceļams un neiespējams lietas vai kalpošanas virzieni, bet šīs rekomendācijas balstās uz mūsu stiprajām pusēm, kas jau mums ir, un kā mēs varam viņus lietot, lai vienkārši attīstītu draudzi, varētu iet uz priekšu. Secinājums no tā visa bija viens. Ir vērts kādreiz nepaklausīt savām bailēm un sajūtām par to, pieņemot par to, kas tas varētu būt. Paldies Dievam, es nepaklausīju savām sajūtām un es vienkārši vadījos pēc tā, domājot, nu labi, man tas varbūt nebūtu ērti, bet ja tas derēs priekš draudzes, un tad redzot to situāciju, ka patiesībā pēc tam es dabonu vērtīgu ieskatu un analīzi ar iespēju saprast, ko tad es nākotnē tālāk varu darīt. Un tad es īstenībā piedzīvoju to, ka patiesībā caur šo izvērtējumu nāca arī sava veida atbalsts un iedrošinājums, jo tā bija tā lieta, ko vismazāk es gaidīju.